Bet Baltijas basketbola līgā Liepājas Lauvas uzvarēja Lietuvas Juventus komandu diezgan pārliecinoši 90-65. Šenker līgā volejbolā mūsu komanda spēlē Igaunijā un Lāseru uzvarēja, Biolēru arī uzvarēja, Daugavpils zaudēja. Un tagad vēl par sportu Latvijā Normunds Melders. Latvijas sieviešu basketbola līgas turnīrā šodien kārtējo panākumu izcīnīja turnīra neapstrīdamās līderes TTT Rīga basketbolistes, kas sacentās ar Latvijas universitātes vienību. Atcerēsimies, ka pērn students cīnījās par medaļām, tomēr šo sezonu viņas dēldēja tabulas lejasgalo, apsteidzot vien U16 izlasi. Par spīti šādām atšķirībām TTT pārsvars laukumā nebija tik izteikts, un universitātes basketbolistes, cīnoties ar sakostiem zobiem, brīžiem izrādīja cienīgu pretspēli. Tā otrās ceturdaļas sākumā rezultāts bija 1:30-26 TTT labā. Tiesa atlikušajā pirmā puslaika daļā favorītes kāpināja apgriezienus, un atpūtājot viņu pārsvars jau bija iespaidīgāks 52-34. Otrajā puslaikā studentiem laikam pulvers vairs nebija atlicis, jo TTT basketbolistes darīja, ko gribēja, un galu galā svinēja vairāk nekā pārliecinošu uzvaru ar 105-55. Nikto laika apstākļu dēļ pārceltais Latvijas skijoringa čempionāta trešais posms šodien tomēr notika plānotajā vietā Siguldas pievārtē. Kā ierasts bez skijoringistiem, paralēli ar viņiem spēkojās ziemas motokrosa cienītāji. Skijoringistu konkurencē lielajā meistarklasē abos braucienos triumfēja Toms Avens un Reinis Avens. Kopvērtējumā gan te līderi joprojām ir Toms Macuks un Reinis Palkavnieks, kas šoreiz palika otrie. Mazajā meistarklasē posmā labākie bija Edgars Siliņš, pārējie ar Arvi Dunkuli. Viņi starp citu izrādījās pārāk par visiem arī mazajā tautas klasē. Savukārt lielajā tautas klasē, pateicoties uzvarai otrajā braucienā, pirmo vietu ieguva Rāvis Zolmans un Mikus Neško. Motokrosistu startos klasē bez redzēm sīvā cīņā ar Jāni Kārkliņu, pārāks bija nominētais Edgars Siliņš, bet bez redzēm posmā uzvarēja Dmitrijs Paļkovskis.